Mudinājumi ieviest pārmaiņas zāļu cenu veidošanas mehānismā bijuši vairākus gadus pretestība liela. Šogad valdībā virzītas izmaiņas, kas paredz palielināt valsts līdzmaksājumu kompensējumām zālēm, kā arī šo zāļu sārakstu paplašināt. Bet recepšu zāļu gala cenas soli samazināt pat par piektdaļu. Īpaši cenu starpību varēs izjust dārgākiem medikamentiem. Protams, negaidīsim cenu samazināt pie 1 vai 2 un 3 eiro medikamentu, kurš jau nav ko samazināt tur. Mēs runāsim par medikamentu, kas sakot ar 7, 8 sāk bišķiti samazināt, un jo dārgāk to medikamentu, jo tas samazinājums ir, viņš aug. Ja? Un neviens nebrauc uz Lietuvā un uz Igauniju, lai nopirkt medikamentu par 1 un 2 eiro. Galvenie nosacījumi – ražotāja cena zālēm Latvijā nedrīkstēs būt augstāka kā mūsu kaimiņu valstīs. Lieltirgotavu uzcenojums būs fiksēts un nozīmīgi samazināts. Arī aptieku uzcenojums par iepakojumu būs fiksēts. Piemēram, nenosaucot medikamentu nosaukumus, populārām recepšu zālēm atmiņas stimulēšanai gala cena samazinātos par aptuveni 4 eiro. Līdzīgi arī citām populārām recepšu zālēm gala cena par vienu iepakojumu samazinātos par dažiem eiro. Un šis būtu samazinājums ieskaitot samaksu par recepšu apkalpošanu. Mērķis ir Latvijas iedzīvotāji, Latvijas pacienti. Ja Lietuva uzņēmēji varēja dzīvot, un Igaunija, kāpēc Latvija nevarētu. Tā kā izmaiņas ietekmēs arī aptieku peļņu, plānots ieviest zināmu kompensācijas mehānismu. Proti par vienu recepti, kā pacients tā valsts aptiekai samaksās 75 centus, jeb kopā eiro 50. No šīs samaksas būs atbrīvoti nepilngadīgi pacienti trūcīgie. Bet hroniskiem pacientiem uz vienas receptes drīkstēs izrakstīt zāles 3 mēnešiem. Nav pazīmju, ka kādi medikamenti izmaiņu dēļ varētu pamest Latvijas tirgu. Mums nav tāds pazīme, ka ražotāju turīt pateikt, mēs nedosim. Jā. Tāpēc tas jautājums par piemības es neredzu problēmu. Jautājums, kā lieli tirgotāji uzvadas, kā viņi var ieteikmē aptiekas, to mēs redzēsim. Pārmaiņas atbalsta pacienti. Mēs ļoti ceram, ka šo koncepciju apstiprinās un tas padarīs pieejamāks visus medikamentus. Vismaz kāds solis ir jāspar, un es domāju, ka šis ir pareizais solis un ka tas nāks pacientiem par labu. Uzcenojumus bez recepšu zālēm pagaidām nemainīs. Vita Anstrate, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.